Šoreiz nu, ir pienākusi tā reize, kad mēs mācīsimies par mājas grupiņām. Un nosaukums mums būs lielais nosaukums. Tam visam par grupām ir augoša un kvalitatīva mājas grupa. Mēs taču katrs gribam, lai mūsu grupiņa ir augoša, vai ne? Mēs katrs gribam, lai mūsu grupiņa ir kvalitatīva, vai ne? Un tāpēc mēs arī esam sanākuši šai vakarā šeit, lai mēs mācītos, kā tad vadīt savu grupiņu, kā viņu celt, lai viņa būtu augoša un lai viņa būtu kvalitatīva. Bet šodien, tieši šodien mēs runāsim par labvēlīgas atmosfēras radīšanu grupā. Tad visu šo vakaru mēs par to arī runāsim, kā tad veidot labvēlīgu atmosfēru mājas grupiņā, kāpēc vajag labvēlīgu atmosfēru un kādēļ mums to, kas mums būtu jādara, būs dažādi punkti un apakšpunkti un virspunkti un nosaukumi un to visu mēs mācīsimies. Un jūs katrs esat vislabākie un es gribu jūs uzslavēt par to, kad par katru jau esošo līderi un katru topošo līderi. Es gribu tevi uzslavēt par to, ka tu esi pieņēmis lēmumu nodoties Dievam, par to, ka tu maksā cenu, par to, ka tu esi debesu valstībā, par to, ka tu esi kopā ar mums. Un ja jau tu reiz esi šeit, līderu skolā, tad tu noteikti vēlēsi vadīt savu mājas grupiņu. Un arī, kad es braucu uz mājas grupiņām, jūs zinat, kad es tik braukāju pa mājas grupiņām, es ciemojos un man patīk ciemoties, un es priecājos, ka jūs ļoti laipni man esat uzņēmuši grupiņās, un kad cilvēki ir ļoti priecīgi, no sākuma viņi nedaudz satraukušies, bet pēc tam viņi iejūtās, kad viss ir kārtībā, un es priecājos, ka tiešām jūs labi man esat uzņēmuši, un citi man jautā, nu jūs nākam trešdien arī pie mums atbrauksiet. Un tad atkal dievkalpojumā man jautā, jūs šodien atbrauksiet pie mums uz grupiņu. Tā kā man prieks, ka es tiešām, nu, jūtos gaidīt un pieņemt un mīlēt, ka nebija tā, nu, ko tu tāda tagad atbraukusi, ko viņai vajag. Un mērķis, kāpēc es arī braucu par grupiņām, ir uzlabot mājas grupiņas kvalitāti, sapulces, lai mums būtu aizvien kvalitatīvāks un kvalitatīvāks, lai katra mūsu grupiņa būtu augoša. Ja tava mājas grupiņa būs kvalitatīva un tavā grupiņā būs laba atmosfēra, un ja tu būsi nodevies Dievam, ja tu kalposi viņam, ja tu kārtīgi būsi ar Dievu, tev būs kārtīgs laiks ar Dievu, tu kalposi cilvēkiem, ja tu būsi čakls, strādnieks, gudrs Dieva lietās, tad tava mājas grupiņa noteikti būs augoša. Un katra mājas grupiņas sapulce būs kvalitatīva. Un tu būsi līderu līderis. Un tu būsi megagrupu vadītājs. Tu noteikti to gribi. Tad noteikti ņem to visu vērā. Un viens no svarīgiem aspektiem mājas grupā, lai būtu laba mājas grupiņa, ir tieši šī labvēlīga atmosfēra. Jo ir ārkārtīgi svarīgi, kāda ir atmosfēra. Arī šodien šeit ir svarīgi, kāda ir atmosfēra. Ja atmosfēra ir laba, ja grupas cilvēki labi jutīsies mājas grupiņā un īpaši jaunie cilvēki, kuri atnāk pirmo reizi, tad viņi gribēs nākt vēl un vēl uz mājas grupiņu. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, kāda ir šī mājas grupas atmosfēra. Un atmosfēru mājas grupā mēs veidojam paši. Jā, protams, Dievs var nonākt pārdabiskā veidā un pieskarties cilvēkiem, bet mēs esam tie, kas uzliekam slavēšanu. Mēs esam tie, kas pirms tam sagatavojam slavēšanu, kas pirms tam meklējam piemērotas dziesmas, kas pirms tam esam lūguši par mājas grupiņas sapulci, kas pirms tam esam deleģējuši dažādas pienākumus grupu cilvēkiem. Ka piemēram pie durvīm tiek sagaidīti cilvēki. Tas viss rada atmosfēru mājas grupiņā, un to mēs veidojam paši. Un galvenais nosacījums, lai tavu grupiņu augtu, ir nopietni pavadīt laiku ar Dievu un skaidri nosprausti mērķi. Tad svarīgi jau tas, ko mācītājs mums ļoti, ļoti daudz māca. Un, protams, ir ārkārtīgi svarīgi, lai katrā mājas grupā un katrā grupiņas sapulcē ir Dievs. Jo mājas grupiņa, miļie, nav kaut kāds klubiņš, kur mēs atnākam jauki pavadīt laiku, kur mēs atnākam padraudzēties, bet mājas grupiņa, tā ir vieta,
kur ir jābūt Dieva klātbūtnes atmosfērai. Tā ir vieta, kur cilvēkiem ir jāsatiekas ar Dievu. Un mēs esam atbildīgi par to, vai cilvēks satiksies grupiņā ar Dievu. Tu esi atbildīgs kā vadītājs par to, vai tavā mājas grupā cilvēks sastapsies ar Jēzu Kristu, jo cilvēki jau nenāk pie mums, viņi nāk pie Dieva. Tāpēc ir svarīgi, lai Dievs ir grupiņas centrā, lai Jēzus Kristus ir mūsu grupiņu vidū un lai visu, ko mēs daram, lai visur ir centrā Dievs. Un tagad nedaudz par mājas grupām Bībelē. Mēs jau zinām, ka Jēzum Kristum bija mājas grupa, un mēs zinām arī to, ka Jēzum Kristum nebija tikai viena mājas grupa. Jēzum bija ļoti daudz mājas grupas, bet viņam bija savi 12 mācekļi, viņam bija savs kodols, viņam bija sava komanda. Savukārt šiem viņa komandas cilvēkiem bija savas mājas grupas. Un mēs arī to vēlamies, tāpēc mēs arī veidojam grupiņas, ka Jēzus ir parādījis šo paraugu. Tad apustuļu darbos 2:41 līdz 47 ir aprakstīts par draudzi tajā laikā. Un šī draudze ir paraugs mums. Paskatamies, kas tur ir rakstīts. Kas viņa vārdus uzņēma, tos kristīja. Un tanī dienā tiem pievienojās ap 3000 dvēseļu. Es ceru, ka jums ir visiem bībeles līdzi. Ļoti svarīgi atvert arī bībelīti. Un ļoti svarīgi to mācīt arī savā mājas grupiņā. Mēs atveram bībeles apstuļu darbu 2:41-47. Un lūk, kas viņa vārdus uzņēma, tos kristīja. Un tanī dienā tiem pievienojas ap 3000 dvēseļu. 42. pants. Un tie pastāvēja apustuļu mācībā. Mēs zinām, ka mums grupās ir 6 daļas, jeb 6 etapi. Un pasties, ja šī draudze ir mums kā paraugs, pasties apustuļu mācība. Kas varētu būt apustuļu mācība, teiksim, viņu mājas grupā notika apustuļu mācība, tāda daļa. Zem tā es lieku apakšā Dieva vārdu iztirzājums, tā varētu būt? Varētu. Vīzija, varētu būt? Varētu. Ziedojuma daļa varētu būt? Varētu. Viņiem mācīja ziedot. Un starp citu, tur tālāk arī ir par ziedošanu diezgan daudz runāts. Tālāk tur ir rakstīts, ka viņi pastāvēja tādu apustuļu mācībā un sadraudzībā un maizes laušanā. Kas varētu būt tas mūsu grupās? Ledus laušana varētu būt? Varētu būt. Tā ir sadraudzības daļa. Tur ir ēšana. Maizes laušana, svētais vakarēdiens ir mājas grupu ietvaros, un tālāk ir lūkšanās. Un zem lūkšanām mēs varētu apakšā tātad slavēšanas daļa grupiņā, varētu? Varētu. Lūkšanas daļa grupiņā, varētu? Varētu. Kas tad sanāk? Ka šī draudze, no kuras mēs ņemam paraugu, tur ir visi šie etapi, kas ir mūsu mājas grupiņās. Un ir ārkārtīgi svarīgi ievērot visus šos etapus. Viņi nav pa velti. Tur visam ir savs plāns un visam ir jānotiek plūstoši. Tālāk mēs zinām, ka tur ir rakstīts viss pārņēma bailes, apustuļi darīja daudz brīnumu un zīmju. Tālāk 44. Visi ticīgie turējās kopā. Man jautājums, kā viņi varēja turēties kopā, ja viņi bija milzīga draudze? Skaidrs, ka pa mājas grupām. Kā tad viņi varēja būt kopā vienotībā, vienā prātā, lūkšanās, mācībā, sadraudzībā, maizes laušanā? Kā viņi varēja to? Loģiski, ka mājas grupās tas notika. Tālāk nākamais pants starp citu paskaidro. Viņi mēdza ikdienas vienprātīgi sanākt templī. Viss lielais pulks sanāk uz kopējo dievkalpojumu tāpat kā mēs svētdienās. Tālāk ir teikts, pa mājām tie lauza maizi, tātad pa mājas grupiņām pulcējās un baudīja barību ar gavilēm un vientiesīgu sirdi. Slavēdami Dievu un viņi bija ieredzēti visā tautā. Bet tas kungs ikdienas pievieno viņiem tos, kas tika izglābti. Ja mēs vadīsim savas mājas grupiņas kvalitatīvi, ja mēs vadīsim savas mājas grupiņas svētā gara spēkā, tad šeit ir atbilde. Ikdienas pievienosies tie, kas tiks izglābti.
ikdienas, ja mēs kalposim un nodosimies tam kungam. Un mājas grupiņa, tā ir kā ģimene. Tāpēc tur ir jābūt ģimeniskai atmosfērai. Mājas grupiņā nekādā gadījumā nedrīkst būt augstums. Mājas grupiņā nekādā gadījumā nedrīkst būt tāda stīva un nelaba atmosfēra. Ja tavā grupiņā tā ir, tev, draugs, ar steigu ir kaut kas jāmaina, jo citādi tev grupiņa nobeigsies. Jo neviens negribēs nākt uz tādu mājas grupiņu, kur nav laba atmosfēra. Labu atmosfēru var sabojāt, piemēram, viens cilvēks, kurš katru reizi dusmojās, bļaujas kādu aizvainot citus. Tu zini, kas tad tev būtu jādara ar šo cilvēku jārunā un, ja viņš nemainās, tad, protams, viņš izdara savu izvēli, vai viņš izmainās un iekļaujās mājas grupiņā un dzīvo mīlestībā ar brāļiem un māsām, kā Kristus mums to ir mācījis, vai arī viņš atstāja mājas grupiņu, nevis jauc atmosfēru un šo ģimeniskumu. Es braukājot pa grupām, tiešām vairāk vai mazāk varēju just tā ģimeniskumu. Tur ir tāds tuvākas attiecības tieši starp tiem cilvēkiem, kas ir vienā grupiņā. Un tu noteikti būs pamanījis, ka arī draudzē, tieši tie, kas ir vienā grupiņā, viņi vairāk arī draudzē komunicē, jo viņi jau ir sadraudzējušies grupiņā. Teiksim, ja ir jauktā grupiņa, es biju vienā jauktajā grupiņā, un tur tiešām dažādi vecuma cilvēki. Un tam ir savi plusi, kad ir arī dažādi vecuma cilvēki, jo tur ir romīte, tur ir jaunā gada gājuma cilvēki, un tur ir mazi bērni, kas skrien pie šīm tantēm kā pie savas omes. Un tā ir ģimene. Protams, arī viendzimuma grupas, viņas ir kā ģimenes. Un viena vecuma grupas, viņas ir kā ģimenes, un tam jau nav liela starpība, vai viņa ir jauktā, vai viendzimuma grupa, vai viņā ir dažādi vecuma cilvēki, vai viņā ir tikai jaunieši vai omītes. Tam nav svarīgi, bet svarīgi ir tas, ka tā ir ģimene. Un tāpēc mums ir jārada šī ģimeniskuma atmosfēra. Un kā jau es teicu, grupā mums ir sešas daļas. Tā ir leduslaušana, slavēšana, dievvārdu iztirzājums, ziedošana, lūkšana un vīzija. Un katram ir savs laiks un savs brīdis, kad mēs šo etapu ejam cauri. Bet par šiem etapiem citreiz. Tagad daži faktori, kas ietekmē mājas grupas izaugsmi. Pirmais faktors, kas noteikti ietekmēs tavu mājas grupiņas izaugsmi, ir laiks, ko mēs pavadām sadraudzībā ar Dievu. Jo ko gan mēs varam dot šiem cilvēkiem? Ja mēs neesam bijuši savā lūkšanu kambarī, ko tad mēs viņiem varam iedot? Tad tiešām tas būs kaut kāds klubiņš, kur cilvēki tikai sanāks, patusēsies un tas būs arī viss. Un kā tu varēsi palīdzēt viņu problēmās? Ja tu pats neesi saņēmis atbildes no Dieva, ja tu pats neesi saticies ar Jēzu, tev ir jāsatiekās ar savu kungu ikdienas, lai tu dabūtu sev stiprinājumu, lai tu dabūtu atbildes sev savās dzīves situācijās. Plus, ja tu esi mājas grupas līderis, tev ir vēl jādabū atbildes šo cilvēku dzīvēs, lai viņiem palīdzētu iet uz augšu un tuvoties Dievam. Un ir izdarīts pētījums, ka tie grupiņu vadītāji, kuri pavada savā lūkšana kambarī 90 minūtes un vairāk katru dienu, viņi dala grupas divreiz ātrāk. Tas nozīmē, ka viņiem grupas aug ātrāk nekā tiem, kuri pavada laiku ar Dievu lūkšanā tikai 30 minūtes dienā. Nu, 30 minūtes dienā, nu, mēs visi zinām, ka tas ar to galīgi nepietiek. Ar to tu pat par savām vajadzībām nepalūks. Kur nu vēl kaut ko par grupiņu var padomāt tajā īsajā laika posmā? Un mūsu draudzē ir obligāts nosacījums, ka katrs grupiņas līderis pavada laiku ar Dievu vismaz 2 stundas katru dienu. Vismaz katru dienu. Un jūs, kas vadat grupas, jūs zinat, ka nemaz nevar iztikt, ja ir mazāk šis laiks. Tev vajag šo laiku, jo tu citādi nemazām nevari. Un līderība tā ir lūkšana. Tas ir lūkšana kambars. Otrais punkts mums ir, kas ietekmē mājas grupas izaugsmi, ir mērķu nospraušana. Skaidrs, kad ir jābūt skaidriem, konkrētiem mērķiem. Ir jābūt šie mērķi nospraustie palīdz, ka grupiņa aug gan garīgi, gan skaitliski. Un tajās grupās, kur ir nospraust konkrēti mērķi, viņu izredzes dalīties palielinās par 75%.
Ja tev nav mērķis grupiņā, uz kuriem tad grupiņa iet? Ja nav nolikts mērķis, kad tad mēs dalīsimies, jeb kad mēs, kad pacelsies kāds jauns līderis? Un tev kā vadītājiem pašam vajag šos atskaites punktus un visai grupiņai. Un Jongi Čo ir teicis, lai draudz augt, ir vajadzīgs četras lietas. Pirmkārt, Jongi Čo, jūs zinat, lielākās draudzes mācītājs. Pirmkārt, nospraud konkrētus mērķus, otrkārt, iztēlojies tos, sapņo un fantazē par tiem. Treškārt, pasaki visai draudzē šos mērķus, pasaki savai grupiņai šos mērķus, nospraudiet šos mērķus, lai tie nepaliek tikai pie tevis. Un ceturtkārt, gatavojies sasniegt tos, tad strādā, lai šos mērķus sasniegtu. Nākamais jau ir punkts mums lūkšana par saviem cilvēkiem. Kā mēs runājam, visa pamatā ir lūkšana. Mums ir jālūdz par saviem cilvēkiem. Jo ko gan mēs varam uzcelt? Kā gan mēs varam uzcelt savu grupiņu, ja mums nav sadraudzība ar Dievu? Un kā gan mēs varam palīdzēt saviem cilvēkiem celties, ja mēs nelūdzam par viņiem Dievu? Ceturtais punkts ir laiks ar Dievu gatavojoties sapulcē. Tu redzi, cik daudz punkti. Tieši par attiecībām ar Dievu. Tad, kad tu gatavojies savai grupiņas sapulcē, ir ārkārtīgi svarīgi pavadīt laiku ar Dievu. Un tas viss, ko mēs runājam šobrīd, tas rada labvēlīgu atmosfēru grupā. Jo, ja tu pirms tam, kad gatavojies, tu būsi pavadījis laiku ar Dievu, tu būsi saņēmis norādījumus no Dieva, kas tavai grupiņai šobrīd ir vajadzīgs. Tev kā vadītājiem ir jāsaprot, kurā posmā tava grupiņa šodien ir, kur jūs atrodaties. Mēs to varētu, piemēram, uzzīmēt. Skaties, iedomājies, ka šitien te ir tāda līnija, un te ir tava grupiņa. Bet tev taču ir jāzina, jūs ejat uz priekšu, tev ir jāzina, kur jūs vispār atrodaties. Kas taviem cilvēkiem ir vajadzīgs? Kas tavai grupai ir vajadzīgs? Ko jums būtu jādara? Kādas rakstvietas? Varbūt ir kaut kāda problēma grupā notikusi. Varbūt ir tāds posms grupā, kad ir cilvēki tādi uzvilkušies, jo viņi sāk parādīt savus raksturus. Un tev ir jāpavada laiks lūkšana kambarī, lai tu saprastu, kur jūs esat te. Varbūt ir kaut kāda milzīga problēma, kas virmo gaisā un tev viņi ir jārisina. Bet ja tu nebūsi lūkšana kambarī pavadījis laiku, gatavojoties savai grupiņai, tu jau nesapratīsi, kas notiek grupā. Tikai pēc tam domās, kāpēc man grupiņa jūk ārā, es nesaprotu. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi tev pavadīt, gatavojoties grupas sapulcei. Tev ir jāsagatavo savu sirds grupiņas sapulcei. Tev ir jāsagatavo jautājumi sprediķi izklāstam, un tam ir jānotiek lūkšanā. Kad tu lūdzot domā, kādus jautājumus, par ko bija sprediķis konteksts, svarīgākā doma. Ja ir vajadzīgs, tev ir jāsagato kādu īsu. Jūs zinat, kad ir pieļaujams grupiņā, teiksim, 30 minūtes sprediķi izklāsts, kad tiek pārnāts mācītājs sprediķis, un 10 minūtes tu vari sagatavot īsu sprediķi, teiksim, par kādu problēmu, kas ir grupiņā. Piemēram, varbūt ir kaut kāda kurnēšana sākusies. Kurš tavs cilvēks pamācīs? Jeb tu tikai cerēsi, ka gan jau mācītājs no kancels pamācīs. Tev pašam ir arī jāpamāc. Mācītājs jau dod materiālu, no kā mācīt. Mācītājs jau to visu dod, un gandrīz katrs sprediķis, protams, arī tu vari pievilkt viņam jebkuru tēmu, arī par sacelšanos un tam līdzīgi. Bet tev ir jāredz. Gatavojoties. Tāpat tev ir jāsameklē piemērots dziesmas grupiņai. Ja tu nebūs pavadījis laiku ar Dievu, vai tu atradīsi piemērot dziesmu? Varbūt tai grupiņai vajag citādāk dziesmu, nekā es gribu šo dziesmu. Bet Dievs varbūt grib citu dziesmu, varbūt taviem grupas cilvēkiem tai reizē vajag citu. Un tas viss tev ir jājūt, gatavojoties sapulcei, pavadot laiku ar Dievu. Piektais punkts mums ir plūstoša pāreja no vienas grupas daļas uz otru. Tas noteikti radīs labvēlīgu atmosfēru, un grupa varēs būt augoša un kvalitatīva. Braukājot pa grupiņām, es redzēju, ka vairāk vai mazāk katrai grupai pie šī jāpiestrādā. Citai mazāk, drusciņi. Bet citai stipri vēl jāpiestrādā, lai būtu plūstošs pārejs no vienas grupas etapa
uz otru. Tāpēc es arī sapratu, ka man ir jāieliek šis punkts iekšā un jāmāc. Lūk, tas nozīmē, ka tava grupiņa iet plūstoši, nevis saraustīt. Sakal varētu uzzīmēt līnijas, neesmu nekāds zīmētājs, bet redz svītriņas man sanāk uzzīmēt. Plūstoši, tas nozīmē plūstoši, nevis saraustīts. Un visu laiku tev saraustīt, visa grupiņa saraustīt. Kā gan grupā varēs būt labvēlīga atmosfēra? Ja viss ir saraustīts, pats saraustīts, varbūt pat nervos, grupiņai ir jābūt plūstošai. Tas nozīmē, ka cilvēki pat nejūt, ka beidzies ir viens posms un sācies nākamais posms. Cilvēki pat nejūt, ka grupiņa jau ir beigusies. Viss ir skaisti, plūstoši, plūdis, svētā gara vadībā, plūstošā tempā, nevis saraustīts. Šis punkts ļoti svarīgs. Kādus vairākus gadus atpakaļ es biju aizbraukusi arī ciemos uz vienu mājas grupiņu. Tā bija vīriešu mājas grupiņa. Un man par lielu pārsteigumu viss bija saraustīts. Ja domājies, pie katra etapa bija saraustīts. Ko tas nozīmē? Mēs virtuvē slavējam Dievu. Nē, atvainojas, pirmais etaps. Mēs virtuvē ir ledslaušana, mēs tur ēdam, kaut ko runājam. Ledslaušanas etaps iet. Beidzās ledslaušanas etaps. Mēs aizējam uz istabu. Slavējam Dievu, izslavējamies. Beidzas slavēšanas etaps. Novāc tur galdu. Nē, beidzas slavēšanas etaps. Atnes no virtuves paiku uz istabu. Lai tur arī ir ko ēst, saprot, atkal viss ir pilni. A kā ir jābūt? Notiek ledslaušana, lai cilvēku sirds sagatavot uz to kungu. Ja domājies, cilvēki nu pat ir gatavi slavēt Dievu, a tagad blinkš, blankš, jāiet uz otru istabu. Jāuztelē. Stāpēc ļoti jāpiestrādā pie mūzikas uzlikšanu. Tev ir jābūt sagatavotam cilvēkam, kas to dara. Nevis blinkš, blankš, tagad slavēsim, meklē vispār, kādu dziesmu dziedāsim. Ir pat tagadies, kad sāk domāt, kādu jūs gribat dziesmu dziedāt. A viens saka, man šitāds bija arī gadījums, ne tajā grupā citā, teica to kungu dvēseli, kaut ko priecīgi, davai teica to kungu dvēseli, davai teica to kungu, man dvēseli, meklē, tur dziesmu vārdi bija viss ok, meklē, teica to kungu dvēseli, un tā dziesma kaut kā pazudus. Tā tad nav nemaz teica to kungu, mana dvēsele ir kaut kur noklīdus, nebūs priecīgā dziesma. Nu labi, tad to, ko vadītāja mīļākā dziesma ir tāda un tāda, dziedāsim to un to pēc cipariem. Tas jau ir ļoti daudz, kas zina vadītāja mīļāko dziesmu, tas jau ir apsveicam, tas ir ļoti lielais pluses viņiem par to ielieku. Bet, ja runa par saraustīšanu. Nu lūk, un tajā grupiņā, kuras bija pirms vairākiem gadiem, nu tad tagad ir paslavējuši Dievu, atnes tagad to ēdienu. Tagad nu ir tā trešais etaps, ir Dieva vārda izklāsts, iztirzējums. Viss pārunā, viss kārtībā. Paiet tas, tagad viens, tā beidzās tas etaps, momentāli jūtams sāks nākamais, jo blinkš, blankš, ziedojuma trauks jāpaņem. It kā ziedojuma trauks nevarēja kaut kur tur tūmā jau būt, un viens viņu skaisti uzlikt uz galda. Saprot, viss sarausta mājas grupu, katrs šāds tas sīkums. Un tas nav sīkums, nav sagatavots ziedojuma trauks, tagad tas jāatnes. Labi, tagad ziedojuma trauks ir uzlikts, viss ir noziedojuši. Nākamais etaps, kāds mums ir? Lūkšana. Vadītājiem jāaiziet uz otru istabu pēc lūkšanu mapi. Blinkš, blankš, vadītājs aiziet pēc lūkšanas mapes. Saprot, tev kā vadītājam ir jābūt visam jau tur uz vietas izziedojuma traukumu. Gan tavam ziedojumam. Man bija tāds grupas, kur vadītājs pazūda otrā istabā ziedojumu meklē. Saprot, tam visam ir jābūt ļoti jāplāno, lai tev būtu tiešām laba atmosfēra grupiņā, tās lietas ir jāplāno. Un tādā garā un tādā stilā tajā grupiņā notika. Nu, lūk, pēc šī grupiņas apciemojuma es sacīju lietas, kas ir jāmaina. Un vadītājs ļoti labi to uztvēra. Un viņš mainīja šīs lietas. Un sacīju, tajā laikā grupiņa bija ļoti neaugoša. Viņa bija uz iznikšanas robežas.
cilvēki gāja jau projām, tur ļoti slikti gāja tajā grupiņā, arī tajā reizē bija ļoti slikta atmosfēra, jo leduslaušanā atnāca viens cilvēks atvadīties no grupiņas. Ja domājies, leduslaušanā. Visiem tagad jāiet slavēt, tas sejus ir šitādus. Tur tu ledu pat stundu laikā nevar salaust. Tev vajadzētu 3 stundas, jo cits tur jau raudāt grib. Un tā ir vīriešu grupa, un vīrieši, kā mēs zinām, it kā neizrāda tik daudz emocijas kā meitenes. Nezinu, kas būtu, ja tā būtu meiteņu grupa, varbūt sāktos, kāpēc tu mūs atstāji, vai vēl nezinu kas, ja? Un lūk, vēl notiek tāda lieta arī to, mēs nevaram pieļaut, tas atkal dara saraustītu grupiņu. Tu esi grupiņas vadītājs, un tu kontrolē, kas kurā brīdī notiek, tu vadi, tu pāraugi, tu skaties. Un lūk, šis vadītājs ņēma to vērā. Un, kā jūs domājat, pagāja laiks, viņam ir ļoti augoša grupiņa. Ļoti augoša grupiņa. Ir jau cilvēki, kas sākuši izgājuši no viņa grupiņas un jau vada savu grupiņu. Tā kā ir svarīgi ņemt svarīgas lietas vērā, lai grupiņā ir laba atmosfēra. Būs tagad viens video. Mini SUV type thing that people like. Yeah, they're really good for off-road too. They can fit down all the, especially down here in Florida, all the... Paldies, Edgar. Šito man Edgars visu palīdzēja. Kāpēc es jums rādīšu šo video? Tāpēc, lai mēs kaut ko iemācītos. Kurš no jums gribētu braukt ar bīnu? Kā? Viens gribētu, ja? Viens! Bet es zinu, ka tu negribi ar vienu mašīnu braukt, kur ļoti bīstami. Man tāda informācija nāk uz ausīs, ka tu labvakarā autobus braucot. Lūk, kāpēc šāds te video? Kāpēc tikai viens grib braukt ar bīnu? Tāpēc, ka bīns brauc ļoti saraustīti. Viņš visu laiku tur kaut ko dara, kaut ko... Un tāpēc, iedomājies, ja tev grupiņa ir tik saraustīta, nu kāpēc cilvēkiem būtu jābrauc tavā auto? Iedomājies, tu esi grupiņas vadītājs, tas būtu automašīnas vadītājs. Un šie pasažieri ir tava grupas cilvēki un mašīna ir tava grupiņa. Un kā tu savu grupiņu vadīsi, tāda arī būs tava mājas grupiņa, tu saproti. Viss ir atkarīgs no tevis. Kā tu viņu vadīsi? Vai tu viņu vadīsi saraustīt tā kā rallijā, kur jābūt sosprintam, jāiekrampējās beņķos? Kā tik stulīt neizskrīt ārā? Kāds nākamais etaps? Tagad šito, tagad to saraustīts. Vai arī plūstoši, maigi, redzēja, kā BMW aizbrauc. O, prieks skatīties, kā aizbrauc, bet to jau darīja tas vadītājs. Un šis autovadītājs varētu braukt tur jebkuru mašīnu, un viņš brauktu tā plūstoši. Ziniet, autovadītājiem katram arī ir savs stils. Un tad, kad es mācījos autoskolā, es meklēju savu autoskolu un savu instruktoru ļoti rūpīgi, jo es gribēju, lai man ir labs instruktors un laba autoskola. Tāpat arī cilvēki, viņi meklē labu vietu, labas mājas, kur viņi jūtās drošībā. Un arī tur tajā mājaslapā katram instruktoram bija aprakstīts, kāds ir viņa braukšanas stils. Kāds ir tavs braukšanas stils, kad tu vadi savu mājas grupiņu?
Kā tu viņu vadi? Vai cilvēki jūtās drošībā tavā laivā, tavā kuģī, tavā mašīnā? Kā tu redzēji tajā vienā fragmentiņā, kur sieviete sēž blakus un viņa mierīgi runājās? Tādā mierīgā balsī. Viņai nav jāuztrauc, ka viņa tūlīt izkritīs no mašīnas ārā, vai tūlīt ceļzīmi nogāzīsim tā kā bīns. Viņa par to neuztraucās, jo viss notiek plūstoši un maigi. Un viens etapiņš skaisti nomaina nākamo etapiņu. Skaisti tiek pārslēgti ātrumi, ka cilvēks pat nejūt. Es, piemēram, savu vīru mašīnā jūtos ļoti droši. Es varu uzkrāsoties, es zinu, viņš dažreiz viņam patīk pagonkot, bet viņš brauc ļoti droši, viņš kontrolē situāciju uz ceļa. Viņš nav satraukts, ka kaut kāda pēkšņa situācija uz ceļa. Vai tu savā grupiņā, kad ir pēkšņa kaut kāda situācija, tu mierīgi to visu risini, ja tu uzreiz satraukts un atkal viss notiek saraustīt. Lūk, tāds ir labs autovadītājs. Un mēs visi būsim tādi līderi, kas vadām savas grupiņas plūstoši. Kad cilvēki nejūt, kad ir sācies nākamais etaps un beidzies tas, un atkal nākamais etaps ir sācies. Tad par mājas grupiņu vēl runājot. Kad tu vadi mājas grupiņu, kā notiek? Tu vadi grupiņu vai tevi vada grupiņa? Saprati, ko es tikko pateicu? Ir tādi autovadītāji, tāds teiciens, mašīna vada viņu, nevis viņš mašīnu. Manam brālim reiz bija gadījums, viņš bija skolas vecumā, viņš brauc ar savu skolas klases audzinātāju. Un kaut kāds tur notikās uz ceļa, un skolotāja ātrā rokas no stūras aizvēr acis. Un mašīna vadīja viņu, bet paldies Dievam, ka Jānim bija tā drosme, un viņš to stūri savaldīja un izglāba šo situāciju. Ir svarīgi, ka tu vadi savu grupiņu, nevis tava grupiņa vada tevi. Un vēl ir svarīgi, ka tu redzi, ka tavā grupā ir problēmas. Kādreiz ir tā, ka grupas cilvēki visi redz, ka grupā ir problēma, a vadītājs neko neredz. Vadītājs brīnās, jo tiešām tāda problēma. Sen jau visi viņi ir aprunājuši, sen jau visi kaut ko slikti par viņu ir sakurnējuši, izrunājuši, vadītājs neredz, nejūt. Piemēram, šodien mēs braucām un kaut kādā brīdī vīrs saka, mašīnai kaut kas nav labi. Viņš ir tāds autovadītājs, ka viņš momentāli jūt, ka kaut kas nav labi. Un tas ir ļoti svarīgi uz ceļa. Un arī grupiņā ir ļoti svarīgi, ka tu kā vadītājs momentāli jūt, ka tavā grupā kaut kas nav labi. Un pēc tam tu jau saproti, kas nav labi. Un tad tu risini šo problēmu un atrisini. Un pēc tam viss ir labi. Un nākamais mums ir sestais punkts. Tad kas ietekmē mājas grupas izaugsmi? Zināms dalīšanās laiks. Ir svarīgi, ka mēs zinām to laiku, kad tad grupiņa dalīsies. Un citās grupiņās bija tik forši. Pie sienas ir skaisti noformēts, uzrakstīts mūsu mājas grupiņa dalīsies 18. maijā. Un visi zina, ka līdz 18. maijām ir jādabūt cilvēki, jo ja jau nebūs cilvēki, ko tad dalīs? Trīs cilvēkus dalīs uz pusēm. Kā tad tos trīs, lai sadala tagad? Ir jādabūt pilna grupiņa. Ieplānojiet laiku, kad no jums kāds uzsāks jaunu grupu. Septītais ir apmācība. Tu mācies, esi, ka tu esi līderis skolā, jo ir ļoti svarīgi mācīties šīs lietas. Jo bieži vien mēs izram kaut kādas nepareizas lietas aiz nezināšanas. Mums trūkst zināšanu, mums trūkst iemaņu, un tāpēc mums ir jāmācās. Ja, teiksim, visas iepriekš minētās lietas tev būs, bet tev nebūs vajadzīgās zināšanas, kā to izdarīt, tu uz priekšu netiksi. Un tāpēc ir viens no svarīgākajiem punktiem, lai kļūtu par līderi, ir apmācība. Astotais. Līdera kontaktēšanās ar jauniem cilvēkiem ir ļoti svarīgi, ka tu kā vadītājs pats kontaktējies ar jauniem cilvēkiem. Tas ir viens no svarīgākajiem grupas izaugsmes veicinātājiem. Un tur ir arī atkal izpētīts tie līderi, kur mēnešu laikā izveido 8 jaunus kontaktus, vairo savu mājas grupu straujāk nekā tie, kur izveido tikai 2 jaunus kontaktus. Un mūsu draudzē tādi piemēri ir. Tie grupu vadītāji, kuri regulāri veido jaunus kontaktus, viņiem grupiņas aug.
Un tie, kur neveido, viņiem grupiņas neaug. Jo nav jau cilvēki, kas tad nāks uz tavu grupiņu, ja tu neveido jaunas kontakts. Un cik mēs neesam redzējuši grupas un līderus mūsu draudzē, ka viņš ir bijis kūtrs veidot kontakts ar cilvēku, viņš ir bijis kūtrs evaņģelizēt. Un viņam ir grūti, jo Dievs jau runā, tev jādara, tev jāiet, tev jāevaņģelizē. Un tiklīdz viņš sāk to darīt, jūs zinat, kas notiek. Viņš burtiski lido, viņš paliek laimīgs, viņš kļūst atraisīts, un grupiņa sāk augt, un viņš ir vēl laimīgāks, un viņš veidojas vien vēl jaunus kontaktus. Kā maisam gals svaļā, tad ir daudz vieglāk. Tāpēc sāc darīt, ja tu to neesi darījis. Nākamais punktiņš ir pamudināšana aicināt savus tuviniekus uz grupu. Ka mēs pamudinām cilvēkus aicināt savus tuviniekus uz mājas grupiņu. Pamudinām, ne jau piespiežam. Skaidrojam, cik tas ir svarīgi. Desmitais, neformālie pasākumi. Mūsu draudzē neformālie pasākumi ir obligāti. Tāpat arī interneta mājas grupiņas. Tas arī ir kā neformāls pasākums. Un tā ir evaņģelizācija. Mājas grupiņai ir jāevaņģelizē katram personīgi un komandā kopā. 11. Jaunu līderu audzināšana jeb komandas veidošana. Tavu grupiņu varēs izaugt skaitliski, taču ja tev nebūs līderis, kas turpina uzsākt jauno grupiņu, kad viņi dalās, tad tavu grupiņu nedalīsies un viņi nevarēs augt. Piemēram, ja tev grupā ir 15 cilvēki un tu neesi pacēls līderi, tev grupiņu vairāk neaugs. Otrs variants ir, ka tu sāc pats otru pusi, teiksim, pārdalu grupu uz pusēm, vienu pusi vadi trešdien, otru pusi ceturtdien. Tādi gadījumi mums arī ir bijuši, kamēr paceļ jaunu vadītāju. Tāpēc ļoti svarīgi ir celt jaunus līderus. 12. Punkts ir deleģēšana. Kā tu zini, lai mēs paceltu jaunus līderus, mums ir jāiemācās deleģēt. Mums ir jādod viņiem dažādi pienākumi darīt, jo kā gan viņi pacelsies, jo tu būsi lielais grupas supermens, kurš visu dari viens. Un kā domā, cik tava grupiņa liela izaugs, ja tu visu darīsi viens? Kā tev šķiet? Cik cilvēks tu viens vari aprūpēt, cik mazos darbiņus simts tu viens varēsi izdarīt? Tev ir jābūt tam, kurš vada, kurš pārauga. Bet ja tu esi nokrāvies ar simtiem mazo darbu, tu tak vispār nevari vadīt. Tev tak nav laika nemaz vadīt. Jo tev ir simts citi darbi. Bet ja tu iemācīsies deleģēt, draugs, tad tavai izaugsmei, tavai grupu vairošanai nav robežu. Viņas vairosies un vairosies un vairosies, jo tu nedarīsi viens, tu necels viens, jūs celsiet kā komanda. Bet ja mēs neiemācamies deleģēt, tad ir kaut kādi griesti, cik tu pats vari izdarīt, un tas ir arī viss. Man reizēm tiklīdz tev grupiņā ir, teiksim, grupiņa iesākumā ir tavā mājā, jo nav nevienam māja, kur noturēt. Zinat tādas situācijas? Zinat. Bet tiklīdz tev ir iespēja grupiņu noturēt citā mājā, kāpēc tu to nedari? Man tev, tieši tev ir jautājums tiem, kas to nedara. Kāpēc jūs to nedarat? Un kādreiz man līderi tik muļķīgi saka, es saku, bet tev vajadzētu citur noturēt grupiņu, tev grupā ir stabili cilvēki, kādēļ jūs vēl esat tavā namā? Un viņš var muļķīgi atbildēt, bet tas jau no manis neko neprasa. Nu, nestāsti man pasakas, manā mājā ir bijušas daudz mājas grupas, un es zinu, ka tas no tevis prasa, pat ja tu maksimāli visu nodeleģē, visus mazos darbus. Nu, pasaki man lūdzu, kurš no taviem grupu cilvēkiem zina, ka vannas istabā vajag tīru dvieli? Ir tāds pienākums nodeleģēts. Tev grupiņā ir nodeleģēts, ka pirms tam un pēc tam tev tualeti iztīra. Ir? Un labi, pirms tam, okay, tu pats viņas samēslos, bet pēc tam, es nezinu nevienu grupiņu, kur kāds tīr tualeti pēc grupiņas. Jā, es zinu, kad izslauk grīdu, es zinu, ka nomazgā trauks, tas jau ir ļoti daudz, jo ir grupas, kur pat to nenodeleģē. Ka vadītājs atnāk ar lieliem paiku maisiem, uzkrauj paiku,
iedomājies, grupiņa sākas, viņš jau ir pārgurs. Viņam, piemēram, 15 cilvēki visi grib ēst. Un ir labi, ja maizes grupiņā ir arī kādas maizītes, ne tikai cepumi. Tad viņš sasmērē maizes, nodarbojās ar pavārmākslu virtuvē. Visi bērniņi atnāk, lielie zirdziņi, pēd. Pēc tam grupiņa notiek, viņam 100 mazie sīkumi. Nu šitāda grupa nekad, nekad neaugs. Tāpat arī, ja tas notiek tavā mājā, kurš no taviem grupu cilvēkiem zina, ka ir jābūt ziepē manas istabā? Protams, ka tu. Tas ir tavs dzīvoklis. Un tas noteikti prasīs no tevis pūles, lielas pūles. Kā es teicu, savā laikā, mūsu dzīvoklī, mēs kalpojām Dievam katrāk, joprojām kalpojam. Mūsu dzīvoklī notika, var teikt, iesākumā nevis var teikt, bet tiešām visas mājas grupiņas. Un es zinu, ko tas prasa, kad mājā notiek grupiņa. Bet iedomājieties, kas notiktu, ja mēs neiemācītos deleģēt. Iedomājieties, tagad visas mājas grupiņas notikt mūsu namā. Visas. Šobrīd ir draudzēs 65 grupas. Man ir jautājums, vai vispār mums draudzē būtu 65 grupas? Nē! Un ja tu neiemācīsies šīs lietas, tev nebūs vairāk kā viena, divas, maksimums trīs, nu labi, piecas, ja tu esi tiešām superlīderis. Tad tev būs piecas, nu es nezinu, varbūt desmit vienā dienā divas, jā, un tad tu būs tā pārgurs, ka tu vispār dzīvot negribēsi. Un nekad mums nebūtu 65 mājas grupiņas, ja mēs neiemācītos deleģēt. Turklāt, tas, ka kāds cilvēks atver savas mājas durvis, tas nozīmē, ka tu viņam dod iespēju kalpot. Tu viņu atkal jau cel, un ar laiku viņš pats varbūt jau vada grupiņu. Viņš tiek svētīts. Un daudzreiz mēs līderi, mēs nozogam cilvēkiem svētības, jo mēs nedodam viņiem darbiņus. Un citreiz es skatos, viņš grib darīt to darbiņu, bet nedod jau. Citreiz nedodam. Paskaties, kas ir rakstīts apustuļu darbi 6 no 1 līdz 7. Tur ir rakstīts, ka mācekļu skaitam pieaugot radās kurnēšana. Pret ebrejiem. Par ko? Par to, ka viņu atraitnes dienišķajā apkalpošanā paliek neievērots. Tātad kaut kādi pienākumi netiek izdarīti un cilvēki sāk kurnēt. Un pēc tam 12 saicināja visus mācekļus un sacīja. Viņi uztaisīja sapulci un teica, nav pareizi, ka mēs kalpodam pie galda kalpodam. Savā mājā līderis notur grupiņu, ēdieniņu atnes un daudz dažādu sīkumiņu, tējiņu salai visiem. Nekad nedar tādus darbus. Ja tev grupā ir kaut vai viens cilvēks, viņš var ieliet tevi tikpat labi kā tu un varbūt pat vēl labāk. Nu uzticies tam cilvēkam. Tici viņam, ka viņš nesabojās tavu galdautiņu ar tēju, ka viņš ietrāpīs tai krūzītē. Es nezinu, citreiz, vai nu tas aiz kaut kādas muļķības, vai nu tas ir, es nesaprotu reizēm aiz kā, vai vienkārši aiz muļķības, liekas, es ātrāk pats to varu. Man reizēm nav skaidrs, kāpēc nedod tam cilvēkam ieliet tēju. Nu, lūk. Viņš saka, tad nav pareizi, ka mēs kalpojam pie galda, atstājam novārtā Dievu vārdu. Viņi kalpo pie galda un atstāja novārtā Dievu vārdu. Un ja tu darīsi 100 mazos pienākums, to grupiņa nevarēs augt. Un tavā grupiņā nevarēs būt laba atmosfēra, jo tu būsi nokrāvies ar darbiem, bet tā vietā tev ir jāvada grupa, tev ir jāceļ grupa. Tu nevari atstāt novārtā Dieva darbu, tu nevari atstāt novārtā vadīšanas darbu. Tikai tāpēc, ka tu dari tādas mazos darbiņus. Tālāk viņi saka risinājumu. Brāļi, izredziet no sava vidus 7 vīrus. Viņi dod norādes, kas ir jādara. Skaties, konkrēti saka, izraudziet 7 vīrus kādus, kam laba slava, svētagara un gudrības pilnus, ka mēs varētu šo pienākumu uzticēt šiem cilvēkiem. Skaties, viņi paši izredzēja tos 7 vīrus. Viņi pa to deleģēja. Izraugiet jūs 7 vīrus. Deleģēšana. Pēc tam, kas ir teikts?
Jo mēs arī turpmāk gribam Dievu lūgt un kalpot ar vārdu. Ja tu gribi lūgt Dievu stipri un kalpot ar vārdu un celt savu grupiņu, tad tev ir jādeleģē visi, maksimāli visi darbiņi mājas grupiņā. Ja viņi nedeleģē, tad viņi nevarētu kalpot ar vārdu, vadīt, jo būtu viņiem jākalpo pie galda, jālaid tās par štēņus un palikt novārtā visas vadīšanas darbs. Piektais pants. Un šie vārdi patika visai draudzei. Un visi ir priecīgi, jo viņi ir aprūpēti. Tēji ir ieliet un vadītājs ir sagatavojies grupiņai un viss notiekās. Tad deleģēšana atnes svētību visai tavas mājas grupiņai. Un deleģēšana atnes svētību visai draudzei. Jo tad visi darbiņi tiek labi izdarīti, un katrs ieņem savu vietiņu, un visa draudze ir laimīga, un visa grupiņa ir laimīga. Un cilvēkiem ir kalpošanas, viņi uzņemas atbildības. Un mājas grupiņa tiek labi un kvalitatīvi vadīta, jo tu nedari 100 mazos pienākumus, bet atļauj kādam ieliet to tēju. Un tu neesi nokrāvies ar šiem darbiņiem, bet kāds cits to ņem un izdara. Un lūk tālāk teikts, ka viņi izraudzījās šos 7 vīrus, un viņi lieliski tika galā ar visiem pienākumiem, un veida viņus apustuļu priekšā, un Dievu lūdza, un uzlika rokas svētī viņus šai kalpošanai. Un 7. pants, nu paskaties, kas ir rakstīts 7. pantā? Fantastiski! Dieva vārds auga augumā, un mācekļu skaits stipri pieauga. Kad pieauga stipri mācekļu skaits? Kad? Tad, kad katrs ieņēma savu vietiņu, un tad, kad līderi sāka deleģēt citiem pienākumus, tad, un liels pulks priesteru kļuva ticīgi, pat priesteri kļuva ticīgi, tad, kad viņi deleģēja šos darbus. Protams, tas nav vienīgais noteicošais faktors. Mēs jau runājam par daudziem faktoriem, kas ietekmē mājas grupiņas izaugsmi. Principā, braukājot pa grupām, pa lielam, es skatos, jūs esat iemācījušies deleģēt, bet es pamanīju tādu interesantu lietu. Tiklīdz ir kaut kāda pēkšņi neparedzēta situācija, vadītājs ņem un izdara mazo darbiņu. Piemēram, vienā grupiņā es aizbraucu, ļoti skaisti uzklāts galds, un es tur kārtīgi paēdos. Es biju priecīgi, jo es arī tur noskrējusies un gribējās jau ēst, un es biju laimīgs, varēju kārtīgi paēst, un visi grupas cilvēki bija laimīgi, ka viņi arī varēja paēst. Tad svarīgi, kad ir tā atmosfēra tāda, ka cilvēki arī var tiešām iestiprināties īstajā brīdī. Nu lūk, un kola uz galdu. Bija svētki, un bija tortes, un bija jubilejas, un man tikai teica, nu mums jau vienmēr nav koliņi, šoreiz tādi. Nu, svētki un tā, nu, iedomājies, es uz koliņu trāpīju. Un pēkšņi neparedzēta situācija un koliņu uz galda. Un kā tu domā, kurš lai koliņu? Kurš? Tev droši vien nav grūti uzminēt, ja šis punkts ir par deleģēšanu. Vadītājs smuki lai koliņu. Bet tajā grupiņā jebkurš varēja ieliet koliņu, pat bērni. Ja nu vienīgi viņš nav galīgi maziņš. Un starp citu, viņš būs priecīgs, ka viņš varēs liet to kolu. Un lūk, es pamanīju, ka ir pēkšņi kaut kādas situācijas. Arī šajā grupiņā pa lielam visu pienākam bija uzticēti, visu forši, bet pēkšņi tā kola. Un vadītājs ir sācies ledus laušanas etaps. Un viņš vada ledus laušanu, viņš uzdod jautājumu un pats liek kolu. Bet tajā vietā kāds cits to varēja darīt. Viņš varētu pilnvērtīgi pievērsties cilvēkiem un vadīt un darīt. Es esmu redzējusi šeit pat, ka līders ātri raksta uz aploksnīti. Šodien arī mums 10. tiesas mēs pienesam no mājas grupiņām. Līders ātri raksta summu uz aploksnīti, jo ir noteikums, ka uz aploksnīti jābūt uzrakstītai summai, cik tad ir 10. tiesa. Līders raksta, es kad ieraudzīju, es atļaujos pieiet klāt un pateikt, nekad vairāk neraksta summu uz aploksnīti. Tev tiešām šeit nav neviens grupiņas cilvēks, kas to var izdarīt. Un vispār citreiz ir tā, ka jūs paši nobumbulējat un laicīgi nedeleģējat pienākums. Un tad tev ir steigā jāuzraksta vēl tas virsū tas cipariņš, jo tu neesi to varbūt kādam iedevis izdarīt. Varbūt tā ir, ko? Un lūk, es ceru, ka šis cilvēks
nekad vairs neraksta un nerakstīs cipariņus uz aploksnes. Tad es biju grupiņā, kur mājasgrupas vadītājs griež kūku un dala. Iedomājies šķīvīši, tasīts, karotīts, viss. Viņa mājā turklāt notiek. Tas bija jau pirms tam mēs izrunājām, cik svarīgi, ka tas nenotiek tavā mājā. Visu tagad viņš ir izgriezis, turklāt viņš paralēli vada grupu. Tu saproti, ko tas nozīmē? Iedomājies dievkalpojums. Jubilējas dievkalpojums 7 gadi. Un mums ir lielais kliņģeris. 7 gadi! Un mācītājs sludina, un tagad kliņģeris pēc sludināšanas viņam jāgriež. Un viņš priekšā griež, visai draudzē kliņģeri. Un viņam vesela kaudze ar traukiem, kur jāli, nu labi, salvets mums bija draudzē. Un tad viņš pat, turklāt vadītājs pats, katram iedod to kūciņu. Un kā jūs domājat, vai šī grupiņa neaug daudz ātrāk, ja kāds cits to kūciņu sagriezt? Kāds mums draudzē būtu sprediks, ja mācītājs pats griezt kliņģerus? Un pats vēl nestu iekšā tos kliņģerus. Nu, sakiet, lūdzu, vai mums draudzē vispār būtu? Mums būtu visticamāk dažas grupas tikai. Par to pašu deleģēšanu par mājām. Ja notur savā mājā, mums tagad ir jaunā grupiņa. Jūs zinat. Maziņie, es viņus sauc par mazulīšiem, bet mazulīši jau smuki sāk augt, un pat cik mums ir ērtāk, mēs noturam šo mājas grupu vismaz pagaidām vienā dzīvoklī. Taču katru reizi kāds cits gatavo ēst. Bet kā jūs domājat, ja jau mājas saimnieku neskar tas, ka viņa mājā notiek grupiņa, kāpēc tad šis mājas saimnieks katru otrdien ir virtuvē līdz pēdējam ar sarkaniem vaigiem? Ja viņam uz viņu tas neattiecās. Es mēģinu tev pateikt, ja tavā mājā notiek mājas grupiņa, uz tevi tas ļoti attiecās. Un tev ir ļoti daudz pienākumu. Turklāt tu neļauj citiem uzņemties ļoti labu pienākumu, kas viņu var celt un kas viņu var vairot. Atceries komandas darbs. Citādi tu neaugsi. Komandas darbs. Citādi nekas nenotiks. Tu stāvēsi vienā līmenī, un tas būs arī viss. Es savā laikā, kad mēs sākām kalpot, es vadīju vienlaicīgi vismaz 3 atvērtās grupiņas, un man šķiet vēl slēgtās grupiņas. Un es turklāt strādāju, mēs abi ar vīru strādājām tajā laikā. Tas no, mans ritms bija tāds, tad no rīta esmu darbā, no 9, 8 līdz 6, 7 darbā. Un teiksim, trešdienā man bija sarunāts, ka man palaiž pirms 5 mājās. Es ātri devos mājās, savā mājā noturēju grupiņu pusaudžiem. Pēc tam 7 man citā mājā bija vēl viena grupiņa. Pēc tam nākamajā dienā man vēl vienā mājā bija vēl viena grupiņa. Un tai pašā laikā mans vīrs, mūsu mācītājs, brauca uz citām grupiņām. Lūk, iesākumā mēs vadījām maksimāli daudz grupas, cik mēs varam. Tad mēs sapratām, ka jāceļ līderi. Tad mēs sākām celt līderus, bet ko tas nozīmē? Mums paralēli bija jāvad līderu grupiņa. Tas nozīmē, mums jāceļ atvērtā grupiņa, mums jāceļ līdera grupiņa, mums jāceļ šie cilvēki, kur tikko ienākuši grupā, un jāceļ cilvēki par līderiem, kur jau nostabilizēties sāk. Jā, mēs tikām galā, mēs nesūdzējāmies par laika trūkumu. Strādājām, tai laikā mums bija vairākas draudzes, vairāk dievkalpojumi svētdienā. Tad mums bija evaņģelizācijas darbs, arī tieši tajā laikā sākās sestdien, piektdien bija evaņģelizācijas. Tad vēl slavēšanā es kalpoju, svētdienas skolu vēl vadīju. Nu, var sakot, gandrīz visu draudzē darījām mēs 2, kamēr mēs pacēlām jaunus līderus. Un mums pietika laiks arī ģimenei. Nu, te es gribu tev pateikt, ka ja tu gribi, tad tu vari kaut kādu laiciņu, tu vari. Lai izrautos, lai izlaustos. Nu tiešām, ja tu grupu sāc no 0, nu tev ir vienam tas jādara. Bet tiklīdz, ja tev grupā ir cilvēki, tu vari uzticēt jau viņiem konkrētas lietas. Un ļoti bieži draudzē tie cilvēki, kuri dara vismazāk,
Viņi sūdzas, ka viņiem nav laika, ka viņiem nav laika ģimenei, ka viņi ir nokrāvušies ar darbiem, ar kalpošanām. Un zini, kas ir interesanti? Tie cilvēki, kuri dara visvairāk, viņi nesūdzas, ka viņiem nav laika, un viņi tiek ar visu galā. Tad kur ir problēma? Šeit ir problēma. Kaut kas nav kārtībā ar viņu prioritātēm. Un lūk, mēs nesūdzējāmies par laika trūkumu, mēs visu paspējām. Bet, ja mēs neiemācītos deleģēt, man tev ir jautājums, vai mums šodien draudzē būtu 65 mājas grupiņas? Kā tu domā? Vai mēs varētu divatā vadīt 65 mājas grupiņas? Vai mēs vēl būtu dzīvi? Bet visticamāk mums būtu dažas grupas. Tāpēc ir svarīgi iemācīties deleģēt. Es ceru, ka tu to tagad esi sapratis. 13. Ir grupu cilvēku apmeklējums. Ir ļoti svarīgi uzturēt sadraudzību un draudzēties ar saviem grupiņas cilvēkiem. Jēzus to mums ir parādījis ar savu paraugu, un mums arī tas ir jādara. Tad ir cilvēku skaits grupiņā. Protams, ka mājas grupiņu izaugsme ietekmē tas, cik tev daudz cilvēki ir tavā mājas grupā. Tas ir ļoti svarīgi. Cik tev cilvēku grupā jūs ātrāk varat augt, jo ir vairāk strādnieki. 15. Ir bērnu iesaistīšana mājas grupas dzīvē. Ļoti svarīgs punkts. To atkal es pamanīju. Ļoti uztaisam bērnus par maziem zīdainīšiem. Un neiesaistam grupiņas dzīvē. Un tas nav tā, ka bērni negrib. Tas ir tā, kad viņus neiesaista grupiņas dzīvē. Tev ir jādara viss, lai maksimāli iesaistītu bērnus grupas dzīvē. Paklau, bērni ir mūsu nākotne. Un kādus mēs viņus izaudzināsim? Par kalpotājiem vai par ko mēs viņus izaudzināsim? Pirmkārt jau savus bērnus. Otrkārt, tos bērns, kas ir mūsu grupās, tie visi ir mūsu bērni. Un mēs nesam atbildību. Vai viņi aug Dieva lietās? Vai viņi aug Dievā? Vai viņi būs līderi, kad izaugs? Ja viņi būs cilvēki, kuri tiklīdz izaugs un aizies prom no vecākiem, atstās draudzi? Mums jāaudzina bērni tā, lai viņi ir kārtīgi kalpotāji, lai viņi kārtīgi lieli Dieva vīri, un Dieva sievas. Arī mūsu ģimenē auga divi bērni. Un viņi vienmēr visur bija līdzi. Un viņi iesaistījās kalpošanā. Un viņi visur tikai iesaistīti. Un viņiem bija jākalpo. Viņiem bija jābrauc evanģelizācijas tūrēs līdz. Reizēm no skolas pat taisno. Nezinu, uz kaut kādu Daugavpili. Pa ceļam pagulējuši, samiegošies. Es atceros, ka Betī bija tāda maza. Un viņi tik atmostās. Ja mēs tuvojamies Daugavpilī un Bečuls saka, mēs esam Rīgā. Viņš vispār bērns pat vairs nesaprot, kur jau mēs braucam, jo mēs visu laiku braucam, mēs visu laiku kalpojam. Un bērni aug tajā vidē, un tas ir tik svarīgi. Pastieties mūsu draudzē uz mazo Evelīnu. No 4 gadiem viņi sāk slavēt draudzes priekšā. No 4 gadiem netaisiet bērns par zīdaiņiem. Bērni ļoti ātri saprot lietas, un bieži viņi saprot lietas daudz labāk nekā pieaugušie. Un dažs labs bērns daudz labāk visu prot izdarīt un saprast nekā kāds no jums šeit klātesošajiem. Un tā ir patiesība. Mēs zinām, Jēzus 12 gadu vecumā, ko viņš darīja? Bērns, citreiz es skatos, 12, es prasu, cik te tajai meitenītei gadi? 12. Es saku, bet viņa taču ir liela meitene. Ko pasaulīgie bērni dara 12 gados bučojās jau? Pārīši viņi ir. Viņi jau pieauguši taču kļūst. A mēs viņus gribam pataisīt par bērniem. Viņi ir pieauguši. Jēzus 12 gados mācījās gudrības, Dieva lietas. Viņš bija jau gudrs. Tas ir Marka. Nē, Lūkas 42 no 50, Lūkas 2, satvainojas Lūkas 2, 42 līdz 52. Tur rakstīts, ka visi brīnījās par viņa saprašanu un viņa atbildēm. Viņš templī sēdēja starp mācītājiem, klausījās viņos, jautāja un atbildes deva. Viņš iesaistījās, bet interesanta lieta ir 42. Pantā. Kad viņš bija 12 gadus vecs, tad tie pēc svētku ieraduma, tie
vecāki, viņa vecāki ar Jēzu gāja uz Jeruzālemi. Jēzu, viņa vecāki ņēma Jēzu līdzi. Viņi iesaistīja viņu kalpošanā. Viņi neatstāja viņu mājās. Un 5. Jēzus pieņēmās gudrībā, augumā, piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Tad mums tas ir jādara, lai viņus veidotu un audzinātu par Dievu vīriem un sievām. Marka 10, no 13 līdz 16, jūs zināt to rakstviet? Kā satnesa bērniņus pie Jēzus? Vecāki! Vecāki viņus mācīja Dieva ceļos. Turklāt šeit ir rakstīts, bet mācekļi to saprāja. Kārtības kalpotāji nesaprata kaut ko, ka bērniem pieder debesu valstība un ka bērni ir jāiesaist kalpošanas darbā. Viņš saka, jo tādiem pieder Dieva valstība. Jēzus grib, ka bērni nāk pie viņa. Jēzus grib, ka bērni kalpo Dievam. Jēzus to grib. Un mums tas ir jādara, lai viņus iesaistītu maksimāli tajā visā. Es, kad auklēju savu auklējumu, es viņu sāku auklēt, viņai bija tikai viens gadiņš. Un es viņai stāstīju par Dievu. Un viņa visu saprata. Viņa klausījās muti vaļā. Es viņai uzdāvināju Bībeli bērna. Un es aizēju uz darbu, un man vecāki saka, viņi zina, vecāki zināja, ka es esmu ticīga. Protams, ka zināja. Viņi zināja, ka es viņai stāstu par Dievu, jo tas nav pieklājīgi vecākiem to nepateikt. Un lūk, es aizēju uz darbu, un viņas vecāki saka, kādu tu grāmatiņu tai meitiņai es uzdāvinājusi? Viņa katru vakaru mums neliek mieru, visu laiku nāk, lai mēs viņu lasam. Ja domājies, vecākiem jālasa Bībeli. Tikai tāpēc, ka auklīte ir uzdāvinājusi un bērnam patīk, viņš ir iemīlējies Jēzu. Un es iesēju šai meitenītē un es ticu, kad viņa izaugs un viņa nekad to neaizmirsīs. Nekad! Viņa bija maziņa, viņa nemācēja runāt. Viņa, kad gribēja dzert, viņa teica tā, tas nozīmē dzert. Bet, kad mēs atvērām Bībeli, lai lasītu, viņa savām mazajām rociņām ņēma šitā te. Un ēda. Saproti, bērns saprot. Viņš ēd no Dieva vārda. Neliedziet bērniem debesu valstību. Iesaistiet viņus mājas grupiņā. Kādai citai meitenītēs viņa neilgu brītiņa auklēs ar viņai stāstīja par Jēzu. Un es sapratu, ka man taču tai mammai jāpasaka, kad es tam bērnam stāstījis par Jēzu. Un bērns bija atvērts un gribēja un tā un viss. Un es tai mammai izstāstu. Un tā mamma baigi saka, nu nekas. Nu nekas, pārdzīvosim, ja? Nebūsim tādi, kas, nu nekas. Vai, nu labi, labi, iesaistī viņu kalpošanā. Nu nekas. Maksimāli iesaist kalpošanā. Mums ar to pirmo meitenīti, viņai ļoti, piemēram, patikās, viņai ļoti patiks tāds par Jaira meitiņu. Mēs lasījām, mēs tur spēlējām teātru, un viņa bija Jaira meitiņa, un es biju Jēzus. Un bērni, viņi tik ļoti atvērti Dievam, tik ļoti, ka tik mēs vairāk viņus iesaistīt un ierobežot planšetes lietošanu. Un tas ārkārtīgi ietekmē mājas grupiņas sapulces. Ja grupiņas bērni, iedomājies, sākas slavēšana, un viņi slavē. Vienā grupiņā es biju, un grupiņas vadītājs teica tā, sākas slavēšana. Un viņa saka, un tā, visi bērni arī slavēs Dievu. Un tur bija kādi 4-5. Un viņi arī slavēja, cik viņi tur varēja, cik viņi centās, bet viņi vismaz cenšas, viņi vismaz tiek mācīt. Protams, no pasaules atnāk kāds nu kurais. Un viens stāv pie vadītāja, rociņu pacēls slavē. Otrs mammai arī rociņu pacēls slavē. Un dzied, tik skaļi dzied paši. Un tas ir tik fantastiski. Un tas, mīļie, tas rada tādu atmosfēru grupiņā, kad bērns lūdz, kad viņš slavē. Mums tagad darba sapulcēs svētdien mācītāji, teica, lai mazā Evelīna lūdz Dievu, un viņa lūdz, un tas ir vienkārši super. Tāpat Kristers, mācītājs man stāstīja, ka grupiņā Kristeram, viņš iesaistījās diskusijā, un viņš visu tik ļoti labi ir sapratis. Bērni saprot, viņi grib, bet ja mēs ļausim viņiem tikai planšetītē un domāsim, ka viņi ir maziņi, viņi dzīvos planšetītē, un tādi maziņi muļķīši viņi arī paliks. Un nebūs tas, ko kā Jēzum bija, ka pieņēmās gudrībā, augumā un piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Viņš būs norobežojies savā pasaulītē, savā planšetē. Tāpēc daram visu, lai iesaistītu bērnus.
Īpaši jau līderu bērnus. Biju grupiņā, kur līdera bērns. Ja domājies, tur vairāki bērni cenšas slavēt Dievu. Un viens bērns, tagad tas viens mazais, grib šmaukt projām. Un tas viens saka, slavē Dievu. Tad viņi zina, ka jāslavē Dievu. Bet mazais līdera bērns tur tirinās riņķi un vīlina to bērnu prom spēlēties. Protams, ka viņš grib spēlēties. Un bērni mums draudzē ļoti gudri. Viņi jau prot klusām uzvesties. Un tai meitenītei stāvēja priekšā viens grupas cilvēks, kurš arī slavē. Un viņi tur, un jums vajadzētu redzēt, kā viņi štukoja, kā lai viņi tiek garām, lai netraucē. Un viņai tas arī izdevās. Mazie bērni, viņi ir tik gudri. Vajag tikai viņu saudzināt pareizi. Un viņi izaugs par tādiem Dieva cilvēkiem. Iedomājies, kas var būt labāks, kā no mazotnes augt Dieva vārdā, iet Dieva ceļos. Tad mums ir nākamais lielais punkts, faktori, kas neietekmē mājas grupas izaugsmi. Tātad mājas grupiņas izaugsmi neietekmē dzibums. Vienalga, tu esi vīrietis vai sieviete. Un Dienvidkorejā Jongičo draudzē ir 80% no mājas grupu vadītājiem ir sievietes. Un tā ir pasaulē lielākā draudze. Tā kā nekad nedomājusi, es esmu sieviete vai vīrieši var domāt, piemēram, tā, es jau esmu vīrietis, pārstarā sievietes nāk pie Dieva. Tie ir meli, velns tev jau melo, ka tu nevari, jo tu esi vīrietis, vai arī es jau esmu sieviete, vai tie puiši manī klausīsies, bet tu jau neesi Dieva vārdu. Tas neietekmē grupiņas izaugsmi. Sociālais stāvoklis neietekmē grupiņas izaugsmi. Izglītība, amats, tas neietekmē. Vecums neietekmē grupiņas izaugsmi. Reizēm gados jauni cilvēki, es skatos, nu jaunietis, stipra, spēka gados, sāk grupiņu, un es nekā nevaru saprast, kāpēc viņš 3 mēnešus sēž ar 2 cilvēkiem, kuri arī ir jaunieši. Viņiem sen bija jābūt grupai pilnai. Sen! Tātad, nav atkarīgs, viņš ir jaunietis vai vecs. Un kādreiz vecs tantiņi var izdarīt tādus Dieva lietas un Dieva darbus. Un mēs visi, kad būsim veci, mēs tādus Dieva darbus darīsim pareizi. Dieva spēkā iesim un vecums mums nebūs šķērslis un mēs kalposim Dievam. Nākamais punkts, kas neietekmē grupiņas izaugsmi, ir ģimenes stāvoklis. Nav svarīgi cilvēks precējies, nav precējies. Vai viņam otra pusīte tur uzbrūk par to, ka viņš kalpo Dievam, tas nav svarīgi. Ir svarīgi viņa stāja, ir svarīgs viņa mugurkauls, ir svarīgs viņa prioritātes. Un ja viņš grib, tad viņš var. Kādreiz neprecēties saka, 2 ir vieglāk, es aprecēšos, tad es kalpošu, jo tad mēs būsim 2. Nu tie ir tādi velna meli. Tu aprecēsies un tev būs atkal citas problēmas un pēc tam jūs būsiet 3 un 4 un 5. Un bērniem vajag ēst un bērniem vajag pampers un tev būs varbūt pat grūtāk kalpot Dievam. Savukārt citi saka tā. Es jau esmu precēts, tāpēc man ir mazāk laika, un es nevaru kalpot Dievam. Mums nekad nav bijis čērslis tas, ka mēs esam bijuši precēti, lai mēs kalpot Dievam. Jo divatā mēs atkal varam vēl stiprāk kalpot Dievam, bet viens tu vari kalpot tikpat stipri. Saprati? Saprati. Vienalga, vai tu esi precēts vai ne, apustuls Pāvils arī saka, paliec tai stāvoklī, kāds tu esi aicināts un kalpo savam kungam, savam dievam, un tu redzēsi augs un rezultāts, un tavu grupiņu augs, un tavu grupiņu vairosies. 5. punkts – izglītība neietekmē mājas grupiņas izaugsmi. Nav svarīgi, kāda tev ir izglītība. Citreiz cilvēku augstāko izglītību neko nevar uzcelt. Tai pašā laikā varbūt ir cilvēks, kurš vispār neprot ne rakstīt, ne lasīt, un viņš var uzcelt. 6. Nav nozīmes, vai cilvēks ir introverts vai ekstraverts. Introverts ir cilvēks uz iekšieni vērsts. Viņš mazliet ir tāds vienpatis. Ar viņu ir grūti komunicēt. Ekstraverts ir pretējs dabas cilvēks. Viņa darbība ir vērsta uz ārpusi. Viņš viegli komunicē un ir sabiedrisks. Un ļoti bieži cilvēkiem ir šis mīts, viņi domā, ka tie, kas uz āru vērsti, viņi taču var vairāk cilvēku aizsniegt. Un tie, kas uz iekšu nevar, tā nav, tie ir meli. Un pat mūsu komandā ir cilvēks, kurš ir introverts, un viņam grupiņa aug. Un ir cilvēki daži,
kuri ir ekstraverti, ļoti draudzīgi, un grupiņa neaug. Tā kā tas neietekmē mājas grupiņas izaugsmi. 7. punkts – arī gara dāvanas neietekmē mājas grupiņas izaugsmi. Ir cilvēki, kuriem ir viss gara dāvanas, bet viņi nepaklausīgi Dievam, viņi neiekļaujas draudzes kārtībā, viņi varbūt pat ir lepni, jo viņam lūk ir kāda gara dāvana, un ir cilvēki, kuriem nav tik izteikti šīs dāvanas, un viņi ceļ un vairojas. Tā kā arī dzen tas neietekmē grupas izaugsmi. Nākamais lielais punkts ir dažas tehniskas problēmas, kas var traucēt grupiņas sapulci. Pirmais ir nepareizs diskusijas dalībnieku izvietojums. Ir svarīgi, kā tu krēslus saliec grupiņā. Iznāk tātri priekšā kādi 5 cilvēki. Bet tikai ļoti ātri, ļoti ātri. Nākat vienalga, kurš? Vajag dažus cilvēkus. Ātri, ātri, ātri sastājās vienā rindā. Vienā rindā stāties, ja? Nu, skatieties. Iedomājies, tev grupā ir viens dīvāns. Un apkārt stāv krēsli, kuriem nav atzvelta. Kur cilvēks sēdēs? Dīvānā. Bet dīvāns ir šitā. Un viņi sasēdās šādi, un tu sēdēsi viņiem pretī, jo tu gribi viņus visus redzēt. Tas ir pareizs izvietojums krēslu. Kāpēc ne? Bet citās grupiņās tā ir. Un zini, kas notiek? Cilvēki, kad komunicē, pat ja tu viņus saliksi aplītī, viņi runās un viņi skatīsies uz laiku uz vadītāju. Bet komunikācija jānotiek kā? Savā starpā. Bet viņi skatās uz vadītāju, jo viņi pieraduši visu laiku uz vadītāju skatīties. Tagad sastaities smuki aplī. Tagad mums ir smuki krēsli un visi stāv aplī. Un es arī un mēs tagad komunicējam. Tad mēs iemācam cilvēkiem, Arvīti, skaties uz Kristīnīti un Pārslu un Pēteru arī. Nu, neskaties tikai uz manīm. Mēs runājamies ar visiem un ir tādi cilvēki, kur tiešām grupiņā skatās tikai uz vadītāju. Bet ir jāskatās citam uz citu. Šitas ir normāls? Nu, atstarp vienam starp otru. Normāli? Ir normāli, ja? Tagad sējiet ļoti tā cieši. Šitā ir normāli? Nav, nu, kas te notiek? Ko mēs redzam viens otram? Mums vispār nav normāls acu kontakts. Mums deguni saskarās. Mēs pat nērti jūtamies, iedomājies tik tuvu Pēterim. Nu, tā varbūt jocīga sajūta, vai ne? Tagad sastājamies tādā lielā aplī. Nu, mēs tagad ticam, ka mums ir liela grupa. Nu, skatieties. Nu, tad redzat jūs, mani mīļie cilvēki. Tur būs trīs cilvēki. Mēs būsim mega grupiņu. Nu, tad runājamies. Kā būs bez mikrofona? Ei, Kristīna! Kā tu domā? Nepareizs izkārtojums. Sapratāt, kāds ir pareizs izkārtojums grupā? Paldies jums, maleči. Sapratāt? Nedrīkst būt pārāk liela atstarpa, nedrīkst būt pārāk cieši un nedrīkst sēdēt vienā rindā. Un ko tas nozīmē? Kāpēc cilvēki negrib sēdēt uz krēsla, kam nav atzvelt? Es esmu redzējis šitos skatus un es pats starp citu arī esmu mocījusies. Tu sēdi, iesākumā tev muguru taisni, jo muguru taču jābūt taisni, nepieklājīgi. Pēc tam tu krēsli jau piebīdi. Tu sēdi šitā un līdz ar to atkal izvietojums nav pareizs, jo tu esi kaut kur vispār stūrī. Beigās tu atkal nevar nosēdēt, noliec krēslu sev priekšā un šitā sēdi, vai ne? Tā te atstutējies pret krēslu. Es zinu, šitos skatus esmu redzējis, tāpēc es jums silti iesaku. Ja jūs grupiņā pērkat krēslus, lūdzu, pērciet ar atzveltnēm. Piemēram, tādus kā šeit, salokāms. Viņi arī daudz vietas neaizņem, un cilvēki jutīsies ērti, un tas noteikti ietekmēs grupiņas izaugsmi un atmosfēru grupiņā. Un es biju grupās, kur visiem ir atzveltni, cits sēž stūru dīvāni, cits sēž ar atzveltnēm, un visi jūtās ļoti labi. Un esmu bijusi grupiņās, kur nav šis komfortiņš. Un viņi jau nīkuļo, un viņš jau sēž, un šitā. Viņš ir nomocījies, viņam ir grūti, saprot, grūti. Nu, lūk. Tad jāraugās, lai netraucē dažādi priekšmeti. Piemēram, lielā ziedu vāze pa vidu. Lielā puķu vāze stāv un neredz Pēterīt.
ko Pētrīts teica, neko neredz. Iedomājieties, ja es šitā runātu, kā būtu. Nebūtu nekāds acu kontakts. Man būtu grūti un jums būtu grūti. Otrais ir nepiemērot telpa. Tu zini, ka telpa nedrīkst būt ne par lielu, ne par mazu. Kas būs tad, ja telpa būs ļoti liela? Grūti nērt jutīsies, bet vēl trakāk būs. Ja ir liela telpa, mēs okay, varam vismaz vienā stūri. Nebūs tik mājīgi, bet būs ok. Bet ja telpa ir ļoti maza, un vasarā ir karsts, un tur sēž 12 cilvēki, labi, kaut vai 7, tavu grupiņa augs? Nekad viņa neaugs. Viņam pašam ir grūti nosēdēt. Kur tad vēl kādu līdziņemt? Kur tad viņš viņu sēdinās? Klēpī uz pleciem? Uz skapja augš? Un man reiz nesen tikko bija gadījums. Arī grupiņas telpa ir stipri pamazu, un grupiņa aug, bet nu ir tik liela grupa, kas saprot, ka vairs jau tur nav pat cilvēkam vietas vienam tikai. Un ko lai dara, un pagaidām arī nomainīt dzīvesvietu uz lielā karnava iespējams, un man ienāca tāda ideja. Es saku, bet paklausies, tu nevar kādu mēbeli izlikt no tās istabas ārā. Super ideja, cilvēks priecīgs, mājasgrupas vadītājs, jā, iznesīs dažas mēbeles uz balkonu grupiņas laikā, un viss ir kārtībā. Mēs arī tā varam paplašināt telpu. Protams, kad ir ļoti svarīgi, lai telpa būtu mājīga, sakopta, gaiša un tīra. Ja vajag, varbūt tev vajag uztaisīt kosmētisko remontu, varbūt kondicionieri ielikt, varbūt ventilātoru, varbūt jaunu dīvānu vajag nopirkt. Protams, ka ir jāizslauk, jāsakārt un jāizvēdina pirms grupiņas, lai tur nekas nesmird, nu nezin kādas smakas, lai nebūtu, ja? Dvielis tīrs, smaržīgs, sauss un tā tālāk. It kā man tas nebūtu jāstāst, un tomēr es sapratu, kad ir jāstāst. Pa lielam, var teikt, visās mājas grupiņās, nu tiešām bija. Nu bija sakopts mājas, bet vienā grupiņā nebija. Un es tev teikšu, nav patīkami. Nav patīkami, bet ļoti seko līdzi tam visam. Es biju pie vieniem cilvēkiem. Mums bija grupiņa, un mēs ēdām, un tajā mājā dzīvo vīrs ar sievu. Un sieva ir tur mēs sapulcējušies pie tās sievas, bet vīra mājā arī grupiņa, viņš gan pats viņu nevada. Un lūk, tagad es dzirdu meitenes iet virtuvē, un viņa saka, no šitām krūzēm nedzeriet, tās ir viņu krūzes, viņas ir netīras. Un es jau nosmējos, es teicu, labi, ja es braukšu uz to grupiņu, es teikšu, dodiet man dzert no sievas krūzēm, jo tās ir tīras. Krūzītes ir jāizmazgā tīri un kārtīgi. Varbūt tu domā, ka cilvēki nepamanīs. Atnāks kārtīgs cilvēks, uzreiz pamanīs, ka krūzīte ir lipīga un tā tālāk. Nākamais ir blakus trokšņi un traucēkļi. Protams, kad ir jādara viss, lai netraucē nekādu blakus trokšņi. Mobīlie telefoni un tā tālāk. Kaķis un suns un kaprīz bērns un nesen bija gadījums, ka grupiņā iesparās no otras istabas mamma un tētis iekšā grupiņas laikā. Tas viss ļoti iztraucē grupiņu. Ļoti, ļoti, ļoti. Tāpat tie telefoni, kas zvan, viss iztraucē grupiņu. Un, protams, kad traucē grupiņu, ceturtais ģimenes locekļi, kas noskaņot pret Dievu. Tādā mājā grupiņa nav jānotur. Skaties, lai nav blakus istabā kāds pūpēdis, kas tev traucē grupiņu. Viņš pat var neko neteikt. Un šī atmosfēra virmos gaisā. Šis smirdīgais mākonis būs jūtams visiem nopietni. Vienkārši jau vejot iekšā. Ja nu mēs, ja cilvēki zina, ka tā cilvēka vīrs ir pret Dievu, nu kā viņš vispār... Kāda sajūta viņam nākt uz tavu grupiņu? Ar steigu tev ir jāmaina mājas grupiņu. Bija mums viena grupiņa pie vienas kundzītes. Ļoti skaists dzīvoklis, ļoti. Bet zin, kur noturēja grupiņu? Priekšnamā, koridorā. Jo viņai pārāk skaists viss ir. Un cilvēks skops. Tādā namā arī nevar noturēt grupiņu. Nevar, nevar. Un lūk, uz to mēs arī šovakar beigsim. Vēl man palika... Dažas lietas, kā radīt labvēlīgu atmosfēru mājas grupā, to tad kādu citu reizi, un tās fotogrāfijas arī citu reizi, vai ne? Jo arī slikti mēs redzam, un laiks mums ir iztecējis, bet galvenais, ka mēs redzējām to video plūstoši atceries, nesaraustīti etapi
Lai ir plūstoša tava mājas grupiņa. Un zini, ka tev viss izdosies. Tu esi megagrupas vadītājs. Tu vari, tev viss sanāks, jo tev ir visu varnais Dievs. Un tu vari visu Dieva spēkā.